Šādi pagājušo nedēļu Viļakā nojauca pieminekli padomju sarkanajiem partizāniem. Okupācijas režīmu slavinošais objekts pierobežas pilsētas centrā netika demontēts laicīgāk, jo pastāvēja bažas, zem tā ir apbedījumi. Tā norāda pašvaldībā. Balvu novada dome pasūtīja zondēšanu un izrādījās, ka apbedījumu nav. Citā pierobežas pilsētas Zilupes centrā koši sarkans piemineklis ar padomju simboliku un vēstījumiem, bet aiz tā kapu kopiņu plāksnes. Pateica, ka tāds likums, ja tur ir kapu kopiņas blakom, tad tie paliek. Otram kārtam ir vēsture. Ir taču vēstures, pat esmu kādreiz mācījusies, un man mācīja, kad tevīs karš bija, un bojā gāja cilvēki, tad jau viss kapu kopas, kur kari bijuši, ir jānojauc. Par mūsu dzimtenes brīvību un neatkarību. Rakstīts uz pieminekļa, norādot, ka tā pienākusi līdz ar padomju armijas uzvaru. Ludzas novada doma pirms gada vērsās Saimā ar priekšlikumu grozīt likumu, lai varētu veikt pieminekļa daļēju demontāžu. Apbedījumus atstāt, bet simbolus nokalt. Ir atbilde. Aha, ka paldies par ierosinājumu un viņi virzīs šī likuma grozījumus. Varbūt komisijās ir jau kaut kur skatīts, man nav informācijas, bet principā mēs esam to rosinājuši. Atbildīgās Saimas komisijas vadītāja, kas pašvaldības rosinājumu skatīja, vērtēja, ka jautājums ir sensitīvs un vēl nepieciešamas diskusijas ar ekspertiem un vēsturniekiem. Jo mēs vairāk tādu situāciju skatām, jo vairāk ir tādas kā versijas, kā varianti, jo te ir tā trauslā robeža, kur ir kapu apgānīšana un kur ir tikai piemineklis. Zilupē šonedēļ viesojās valsts prezidents, kurš vērtē, ka jāpanāk vienots risinājums. Tas nav jautājums, kas būtu risinājums katras vietvaras sevišķi par tiem pieminekļiem vai par tiem apbedījumiem, kas tiek šobrīd aizsargāt ar šo starpvaldību līgumu, kurš ir spēkā. Šis jautājums ir risinājums tiešām Saeimas līmenī. Pieminekļi ar padomju vēstījumiem vai simboliku un apbedījumiem vai bažām par to esamību ir arī citur, piemēram Daugavpilī. Dinija Ļanava, Māris Justs, Latvijas televīzija.